Re, viss ēters ir te! Vakar Lauksaimniecības organizāciju sadarbības padome kopsapulcē diskutēja par aktualitātēm nozarē. Par energoresursu sadārdzinājumu ieteikumu uz tautsaimniecību pārtikas nozara par nepārtrauktu pārtikas cenu pieaugumu. Plānots pieņemt lēmumu, kurā Saimai, valdībai, tiks pieprasīts noteikt ārkārtas situāciju pārtikas nozarē. Lauksaimniecības organizācijas sadarbības padomes ģenerāldirektors Gunts Vilnīčs šorīt pie mums uz interviju. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vērtējot vispārējo cenu pieaugumu un to, kādu ietekmi tas atstāja uz lauksaimniekiem, ražotājiem, uz pārtikas nozaru, uz mūsu tautsaimniecību, cik satricināti ir pat labam pārtikas nozara mūsu valstī? Redziet, vakardien arī mēs dzirdējām pirmo piemēru gadījumu, kad viens no piena pārstrādes uzņēmumiem ir pārtraucis savu darbību, jo viņš vairāk nevar konkurēt kopīgā tirgu ar to, ar tām pašizmaksas sadaļām, kuras ir piena ražošanai. Līdz ar to vakardien tiešām, kā jūs teicāt, ka gatavojamies, vakardien pieņēmām lēmumu, kuru šodien nosūtīsim Saimai, valdībai un arī masmedijiem par to, kad mēs prasām pieņemt lēmumu par ārkārtas situācijas izsludināšanu pārtikas nozarē un pārtikas iedzīvotāju apgādē ar pārtiku. Es papildināju šo teikšanu, jo sabiedrība jau šobrīd sāk iegādāties mazāk pārtiku, viņi veikalos pērk tikai paši nepieciešamāko, veikalos sāk parādīties preces no mūsu kaimiņu valstīm, arvien vairāk. Līdz ar to, teiksim, ja, lauksaimnieki jau no februāra vērš uzmanību, kad divas problēmas ir. Ja uzņēmumi aizvarās ciet, tad kļūst arvien vairāk bezdarbnieku, līdz ar to jāmaksā sociālie pabalsti, viņi neražo savu produkciju, un pircējs pērk preci, kura ir lētāka veikalā. Globālais tirgotājs cenšas iekarot to tirgu, kurš ir Latvijas tirgus, līdz ar to viņš var atļauties pat dempingot ar šīm cenām, kas atkal ir par sliktu mūsu ražotājiem, mūsu cilvēkiem. Es atceros tad, kad pirms diviem gadiem pašā tādā pandēmijas karstumā dzīvojām un pasauli burtiski bija aizvērusies, ciet piegādes ķēdes bija traucētas vai netika īstenotas vispār, tad daudz tika runāts par to, ka esam mierīgi Latvijā, mēs sevi ar ēdienu varam nodrošināt lauksaimnieki, mums strādā, viss ir kārtībā. Protams, šī krīze ir pavisam citādāka. Energoresursi, gāze, elektrība, ļoti daudz neskaidrības arī par dažādām vajadzīgajām izejvielām. Nu, kā tad īsti ir? Latvijas lauksaimnieki joprojām spēj pilnībā nodrošināt mūsu vajadzības, lai mēs visi te, nu, tā vienkārši sakot, būtu pāēduši? Šogad spēsim, ņemot vairāk to, kad ir rezervas, ir iepirkts viss izevīles, mēslojums, degvielas rezerves un varam saražot pārtiku, izevīlu pārtikai, bet pārstrādātājs vairāk nevar viņu pārstrādāt, jo viņš nespēja salikt kopā pašizmaksā visas tās izmaksas pozīcijas, kuras ir. Līdz ar to, teiksim, ar rudeni var gadīties, ka mēs nespēsim vairāk no saviem savu izaudzētā, teiksim, nodrošināt savus iedzīvotājus ar pārtiku. Tāpēc arī ir šis lēmums, kad nevar visā balstīties tikai, ka birža vai tirgus saregulējas visas attiecības. Valstī ir nekavējoties jāsāk piedalīties šajā procesā un jāpieņem savu lēmumu rīcības plāni, kas, kā notiks. Vai vienalga, kuru biržas produktu visu uzņēmējs zemnieks notirgos projām uz plašo pasauli, vai tomēr atstāsim arī kādu daļu saviem iedzīvotājiem, savu iedzīvotāju nodrošināšanai ar pārtiku. Tas ir pats galvenais, kas satrauc mūs, lauksaimniekus un pārtikas pārstrādātājus. Starp citu, jūsu vadītā organizācija aicina samazināt PVN pārtikai. Vienlaikus finanšu ministrs Jānis Reiz par PVN samazināšanu ir skeptisks, norādot, ka citēju atbalsta sniegšana noteiktām sabiedrības grupām nebūs iespējama, ja tiks samazināt budžeta ieņēmumu. Kā jūs redzat, ja PVN pārtikai netiks samazināts, ir kādi citi mehānismi, ko varētu? Redzēt, izstāstīšu par šo PVN, teiksim, ja? Mēs esam Eiropas Savienības 27 valsts. No 27 valstīm 5 nav samazinātais PVN pārtikai. Pārējās visās ir, teiksim, turīgās valstīs visās ir. Mūsu kaimiņu valstis Bulgārija, Dānija nav samazinātais. Līdz ar to šeit ir nu, nevienlīdzīga konkurence spēja, teiksim, ja mūsu ražotājam
ir jāiegādās izejviela ar 21%, bet Polis, kas šogad pieņēma lēmumu, ka viņam pārtiks izejvielām no lauka līdz galdam būs 0%, tad mūsējais ražotājs iesaldē uz noteiktu laiku šos 21%. Tā kā, nu, tas neiztur nekādu kritiku arī par to, ka iegūst tikai bagātākais. Ja nesamazina šo PVN, tad ar vien vairāk vidusmēra cilvēks kļūst par nonāk pabalsts saņēmēju kategorijā, kas savukārt, tā kā, ja viņš vēl ir bezdarbnieks, teiksim, ja, vēl vairāk šis ir, līdz ar to tas veicina inflāciju un veicina ārvalstu pārtikas ienākšanu pie mums, jo ražošana Latvijā ir samazinātā apjomā. Par ārkārtas stāvu situāciju pārtikas nozarē, ko jūs aicinat ieviest, lūdzu definējiet galvenos tādus principus, nu, iezīmējiet, ko tas nozīmētu. Vai tas nozīmētu prioritāri iepirkumi tikai Latvijā ražotiem produktiem, vai tas nozīmētu nelaižam iekšā importa preci, ko jūs Tas nozīmē divas tādas galvenos punktus. Tas ir līdzvērtīgs PVN pārtikai un otrs līdzvērtīgs ar ko? Ar pārējo Eiropu. Līdzvērtīgs, bet, ja. Jūs jau teicāt, ir dažādi tās bet samazinātājs ir no 0,5-12. Mēs šobrīd prasam šo 5, kas būtu vidējais rādītājs, teiksim, kādam būtu jābūt šim PVN pārtikai. Otrs, teiksim, ja, kad valstī ir jāpiedalās šajā spēlēs biržā vai ārpus biržas, viņi tomēr tā būs, ja, kad ir jārezervē produkcija pārtika, savam iedzīvotājiem, savam patērētājiem. Tie divi galvenie soļi, teiksim, jau šobrīd mēs strādājam pie tā, kad tirgus viss sakārtos, jā, uzņēmējs jau slēdz līgumus ar biržām, ar pircējiem ārpus Latvijas robežām, līdz ar to mums liela daļa pārtikas aizies projām, un mēs varam palikt bez graudiem, bez, nu, nevis... Ar graudiem mēs tiksim, bet viņi būs par tādu cenu, kad maizi iedzīvotājs izvēlēsies varbūt vienreiz nedēļā. Ko nozīmē pārtikas produktu rezervēšana? Vai tas nozīmē, ka valsts tagad iedala līdzekļus, saka tā, mēs pirksim tik un tik tonas graudus, mēs nopirksim tik un tik litrus piena, tik un tik litra krējuma, un kā tur ir ar to? Konkurenci? Tā ir valdības izšķiršanās. Vai nu valdība iepērk šodien, par tām cenām, kas ir šodien, un maksā uzņēmējam, vai tas pārstrādātājs vai tirgotājs pa glabāšanu, vai izsludino šo ārkārtas situāciju, viņš apliecina, kad nebaltā dienā, iestājoties absolūtai krīzei, pirks no pārstrādātāja, no ražotāja šo pārtiku. Ir divi šie soļi. Protams, ka tajā brīdī arī valsts pirks pa tā brīža pasaules tirgus cenu. Jūsu plāns šobrīd, ar kuriem politiķiem tuvākajā laikā runāsiet, un vai redzat, ka tas reāli arī šobrīd jūsu redzējums varētu saskanēt ar politiku darbību? Šis ir viens no smagākajiem jautājumiem. Jau 24. Martā, kad mēs rīkojām lauksaimnieku konferenci lielo, neviens no finanšu ministrijas jebkura līmeņa ierēdņiem vai politiķiem nerada iespēju ierasties. Aicinājāt? Aicinājām. Personīgi zvanījos ar biroju vadītāju, līdz pēdējiem brīdim cerēju, ka tomēr kāds būs. Diemžēl neviens nebija. Vakardien, kad mūsu kopsapulcē piedalījās valsts sekretāra vietnieks Ilmārs Šņucins, viņam atkārtoti piedāvāju, aicināju, uzaicināt mūs uz tiešu sarunu, lai pārunātu mūsu redzējumu, salīdzināt ar to redzējumu, ko viņi redz, kur varētu spēlēties ar argumentiem. Jo, diemžēl, arī politiķi, finanšu ministrijas šobrīd nu, runā līdzīgi kā politiķi. Populistiski, plaši, tas neko nedos, bez skaitļiem, ko arī mani kolēģi... Zemkopības ministrija, ko saka? Zemkopības ministrija ir mūsu pusē, Zemkopības ministrija redz un ir par to, kad lauksaimniecības ražošana ir jāsaglabā, jo līdz šim eksportā lauksaimnieki sastādīja 20%, kokrūpnieki 20%. Tāpēc lauksaimnieki ir mums, bet nu, kaut kā tajā valdībā neiet kopā, kad katra ministrija ir autonoma, bet valdība kopā ir
nu, ļoti nosacīt. Tādu skarbāku virzienu šorīt pie mums esat ieskicējis. Sakiet, cik vispār īsā laikā šo pārtikas krīzi var atrisināt, lai nebūtu tā, ka, nu, piemēram, skatītājs šobrīd klausās un jau panikā domā, kā tad būs. Man vienu reizi nedēļā būs iespēja nopirkt tikai maizīti. Redziet, mums ir gada laiks pavasaris, ir vasara, kad cilvēks ļoti daudz pats varēs sev sagādāt. Dažādās formās veidās, teiksim, ja, kritiskais brīdis ir sākot ar septembri. Tāpēc līdz tam brīdim, nu, valdībai mums nevaram iet atvaļinājumos atpūsties, bet mums jānonāk pie konsensus, kā nodrošināsim savu patērētāju, savu pircēju ar pārtiku, kā saglabāsim savu ražošanu, lai arī pārtikas ražošana, ko tikko pieminētie 20%, nebeigtos un mēs būtu atkal atkarīgi tikai no import. Nu, ko daudz jautājumu, ko uzdot politiķiem, mēs tos arī darīsim. Paldies liels. Paldies jums. Latvijas lauksaimniecības organizācijas sadarbības padoms ģenerāldirektors Gunis Vilnīts šorīt.